Lielākās Latvijas komercbankas turpina sadārdzināt skaidrā naudā un ar pārskaitījumu veiktus darījumus banku filiālēs, lai stimulētu cilvēkus komunālos un citus regulāros maksājumus veikt ar bankomātu, internetbanku vai telefonu banku starpniecību. Vecāku gadagājumu klientiem, kuriem šķiet grūti apgūt bankas pakalpojumus virtuālā vidē, atliek meklēt palīdzību pie zinošākiem paziņām vai arī maksāt komisijas, kas var pārsniegt maksājumā rēķina apjomu. Temat turpina Andris Lācars. Izmantot bankas filiālu un konta operatoru kā starpniekus maksājumiem par elektrību, gāzi, īru un citiem sadzīves pakalpojumiem, bankās ar lielāko filiāļu tīklu šovasar ir kļuvis ievērojami dārgāk. Skaidrs naudas iemaksas prasa no 1,5 līdz 2 latiem, pārskaitījums izmaksā 50 līdz 80 santīm vai pat latu. Līdz ar to ik mēnesi par iespēju samaksāt rēķinus bankā nāks atstāt summas, kas īpaši pensionāriem nešķiet mazas. Banku pārstāvis skaidro, ka šāda cenu politika ir apzināta, lai stimulētu attālinātu norēķinu iespējas, kas ir par velti vai arī nepārsniec 30 centīmus par darījumu. Pēc statistikas redzam, ka tikai 5 no 1000 maksājumiem notiek filiālēs skaidrās naudas veidā. Es nozīmē, ka šie pakalpojumi tomēr arī objektīvi ir pietiekami dārgi gan visām iesaistītām pusēm, un tas paradoks ir tāds, ka arī banku pusē tie pat pēc arī pietiekami augstām klientu acīs komisijām tie ir ar zaudējumiem. Bankās arī skaidro, ka pabeigtas vairākus gadus īstenotās programmas, kas nodrošina alternatīvas iespējas norēķiniem. Naudu var iemaksāt bankomātos, bet pārskaitījumu veikt internetā vai pa telefonu. Līdz ar to nav pamats sūdzēties, ka kāds spiests pārmaksāt par bankas pakalpojumiem. Ja ir šī situācija, ka mājās nav tā datora un nav iespējams veikt šo rēķinu apmaksu internetbankā, tad tas aparāts viņš ir pieejams filiālē un viņi var droši un pat ir vēlams viņu izmantot. Tiesa atsevišķi finanšu pakalpojumu sniedzēji ar vien cenšas ieaicināt savās filiālēs seniors un neuzskata, ka tādējādi nodarbotos ar labdarību. Lai arī maksa par šiem pakalpojumiem ir ievērojami mazāk nekā lielajiem kolēģiem, tā sēdzot pašu izmaksu. Šīs te pakalpojumu izmaksas tiek savā veidā kompensētas uz citu bankas pakalpojumu ienākumu rēķina. Bet tāpat laikā mūsu visās norēķinu grupās tiek radīta pietiekama klienta apgrozība, kas ļauj arī sekt bankas tiešās izmaksas. Protams, šādi pakalpojumi pieejami galvenokārt lielo pilsētu iedzīvotājiem. Pārējiem atliek vai nu beidzot apgūt virtuālos banku pakalpojumus, vai arī maksāt arvien lielākas komisijas par iespēju kādam samaksāt naudu. Andris Lācars, Aigars Kovaļevskis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.